Re, viss ēters ir te! Uzņēmumiem Latvijā, kas cietuši Krievijas sāktā kara Ukrainā dēļ aizdevumos, garantijās un citos finanšu instrumentos, valsts varētu piešķirt 95 miljonus eiro. To paredz šodien valdība atbalstīts likumprojekts, kuru tālāk izskatīs Saima. Konkrētus kritērijus, pēc kuriem atbalstu varēs saņemt, ekonomikas ministrija vēl izstrādās. Plašāk Māris Klūga. Karš Ukrainā nopietnas problēmas radīs Daugavpils lokomotīvju remontu rūpnīcai. Uzņēmums vēstīs, ka 8 miljonus eiro parādā palicis Ukrainas uzņēmums Metinvest, kam pieder arī Krievijas ielenktā Azovstaļu rūpnīca Mariupolē. Daugavpils rūpnīca nesen paziņojas par vairāk nekā 200 darbinieku atlaišanu, lai gan iepriekš uzņēmums norādīja, ka darba vietas varētu saglabāt, ja valsts sniegtu aizdevumu. Šodien valdība atbalstīs likumprojektu, kas atbalstu varētu sniegt. Finanšu instrumentiem Krievijas kara Ukrainā un sankciju dēļ cietušajiem uzņēmumiem paredzēts piešķirt aptuveni 95 miljonus eiro. Uz jautājumu, vai pēc nepilniem 3 mēnešiem kopš kara darbības sākuma palīdzība nav novēlota, premjers atbildēja, ka jaunā likuma rakstīšanai bijis vajadzīgs laiks. Ņemot vērā viss, kas valstī notiek un visu ministriju kopējo noslodzi, es uzskatu, ka tas ir saprotamā tempā galvenais, lai šis atbalsts būtu šiem uzņēmumiem. Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīca komentēt savu situāciju šodien atteica, jo likumprojektā nav iekļauta kritērija, pēc kuriem finansējums tiks dalīts. Tāpēc nevarot saprast, vai rūpnīca atbalstam kvalificēsies. Uz to, ka likums ir ļoti vispārīgs, valdības sēdē norādīja arī tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Viņš iebilda, ka kritērija trūkums rada dažādus riskus, piemēram atbalsta sniegšanu uzņēmumiem, kas apzināti riskējuši ar peļņas gūšanu Krievijā par spīti valsts ilgstošajai agresijai pret Ukraini. Teiksim, aizgāju uzspēlēt azartspēli, zaudēju, nu mēs tagad viņiem palīdzēsim. Tas varētu būt tas sliktākais scenārijs. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs savukārt uzsver, ka pēc likuma apstiprināšanas Saimā katrai programmai valdība izstrādās noteikumus. Tad arī būšot redzams, kam atbalsts pienākas. Tas gan arī nozīmē, ka līdz kritēriju apstiprināšanai uzņēmējiem varētu būt jāgaida vairākas nedēļas. Turklāt pēc tam būs jāgaida saskaņojums no Eiropas komisijas. Labāk vēl nekā nemaz, līdzīgi arī, kā tas bija Covid laikā, tā dinamika varbūt varēja būt raitāka. Izteikta problēma, ko mēs redzam no saviem biedriem, tiešām ir apgrozāma līdzekļu trūkums, jo dēļ visiem sadārdzinājumiem šobrīd īstermiņā ir nepieciešama lielāki līdzekļi, lai iepirkt dažādas izēvielas jau tālākai ražošanai. Uzņēmēju organizācijas pārstāvs Enziņš norāda, ka kopumā topošie atbalsta veidi esot piemērot, turklāt valsts faktiski naudu netērēšot, jo aizdevumi būs jāatmaksā. Māris Klūga, Latvijas televīzija.